Raidījuma te jau izskaņā vēl kāda ārkārtīgi nozīmīga saruna. Jūs jau zinat noteikti no malas parasti sabiedriskās ēdināšanas uzņēmums pašā Jūrmalas centrā, bet patiesībā Latvijas televīzijas raidījuma aizliegtais paņēmiens veidotā žurnālistiskā fikcija. Tās mērķis ir atklāti parādīt mazā biznesa aizkulises Latvijā. Jā, tas ir Bistro Fritz. Jāsaka, pagājušajā nedēļā pirmā sērija izraisīja ārkārtīgi plašu ažiotāžu. Šobrīd pie mums studijā Gunts Bajārs, raidījuma veidotājs. Labrīt, Gunti! Labrīt! Labrīt! Noteikti jājautā par to ažiotāžu, ko pieminējām, tikko runājot par pirmo sēriju. Tātad Jūrmalas pašvaldības policijas darbinieks šobrīd tiek atstādināts pēc pirmās sērijas. Plaši ažiotāži arī par citiem domas darbiniekiem un vispār situāciju, kas valda Latvijas mazajā uzņēmējdarbībā, ja tā to varam saukt. Kādus rezultātus jūs visi raidījuma veidotāji gaidat no šī eksperimenta un vai tas ir tas, ko jūs gaidat, ka tā situācija tik krasi mainās? Pirmkārt, es negaidu ažiotāžu kā tādu. Jo tas šajā gadījumā, protams, tā visa rezonance ir ļoti laba, bet es gaidīju, lai tam visam būtu kaut kāds taustāms rezultāts. Es šajā gadījumā saredzētu, ka ekonomikas ministre paņemtu to savās rokās šos visus jautājumus un soli pa solītim pajautāt pašvaldībām, jo šobrīd, protams, ka viss ir fokus uz Jūrmalu, bet es esmu pārliecināts, ka tās problēmas nav ne tuvu Jūrmalā, ka tās ir arī citās pašvaldībās. Es gaidītu, ka ekonomikas ministre, piemēram, sazinātos ar savu kolēģi zemkopības ministru, parunāt, ko mēs varam darīt pārtikas veterinārā jomā. Tur ir daudz citu jautājumu. Lai kāds to visu nevis tagad histēriski kaut ko viens pagrābs kaut ko padarīs un atskaitīsies otrs, bet tā soli pa solītam, lai tās lietas tiktu sakārtotas. Tas notiek? Šobrīd notiek pirmais variants, tas histēriskais vilnis. Es gribētu, lai notiek otrais racionālais soli pa solim, jo nevajag mums no viena grāvja otrā grāvī. Starp citu, ekonomikas ministra arī bija pirmajā raidījumā studijā vai iznāca aprunāties par to, vai viņi ir gatavi vispār kaut ko darīt, lai šo situāciju mainītu? Man patiesībā neinteresē, vai viņi ir gatavi. Es domāju, ka viņai būs jābūt gatavai. Runājot par vēl kādu lietu, tur žurnālists, mūsu kolēģis, ko mēs gan neatklājam, bet saņēma draudus pēc šī raidījuma tieši arī no šī konkrētā pašvaldības policista, kuram darbu šķiet nāksies zaudēt. Kāda ir attīstība šajā lietā vai ir kāda jauna informācija? Es domāju, ka šobrīd tas, kas ir man zināms, šobrīd ir policija sākus kriminālu procesu. Katrā ziņā tam jautājumu pievērst uzmanību, es aicinātu arī tomēr nepārspīlēt tādā ziņā, ka klasiskā izpratnē draudi tie nebija. Manā izpratnē tā vairāk bija tāda policijas muļķība, bet katrā ziņā jā, dar atgādināt to, ka amatpersonām un sevišķi policijas amatpersonām tā nevajadzētu darīt. Šīta pirmā sērija ļoti tādā, jāsaka, skarbā veidā parādīja gan to birokrātiju, gan daudz šīs nesakārtotības, bet vai bija arī kādi pozitīvi secinājumi veidojot šo eksperimentu? Nē, nebija viss tik melns, jo, ja mēs skatāmies tieši pirmo raidījumu, tad bija vairākas valsts iestādes, kas tiešām strādāja labi, kas strādā operatīvi. Tas pats pie uzņēmuma dibināšanas nebija nekāda problēma. Arī vismaz sākotnē nebija ar valsts ieņēmuma dienas nekāda problēma. Nevajag atkal visus nolīdzināt līdz ar zemi, jo bija atsevišķi labi piemēri un bija ļoti melni piemēri. Un es domāju, un tā arī tas parādīsies visās nākamajās sērijās. Bet vai tu vari apmēram nodefinēt, kas ir tās pašas svarīgākās problēmas, kas šobrīd kavē to mazo biznesu Latvijā pēc šī eksperimenta? Tas, kas parādījās pirmajā sērijā, ka šobrīd ir izvirzīts ļoti, ļoti daudz prasības, un neviens nav pašķirojis, kuras ir tiešām vajadzīgas prasības, un kuras, es teiktu, ir prasību dēļ. Un tas uzliek atkal maziem uzņēmējiem ļoti lielus pienākumus, un lai to visu sagatavotu, tas prasa laiku, kas biznesā laiks naudu, un otrkārt tas prasa naudu, jo ir daudz starpnieki, kas uz šo prasību rēķina, taisa savu biznesu. Un ja tu nevari šo mapi sagatavot pats, tad mēs tev par 500 eiro to sagatavosim. 500 eiro mazajā biznesā ir liela nauda, tas nozīmē, ka tev tiek sakrāmēti virsū pienākumi bez īpašas motivācijas, argumentācijas bieži vien. Tāpēc es gribētu, lai šīs prasības tiktu pārskatītas, lai tiktu izanalizētas, kas ir liekas, kas nav liekas. Tur parādīsies, piemēram, šodien mēs analizējam to, cik un kādā veidā mazais uzņēmējs var tikt pie naudas, lai sāktu šo biznesu, un cik varētu būt starta kapitāls, lai sāktu šādas biznesu. Un arī tur es teiktu, tas slieksnis, lai sāktu šo mazo biznesu, ir pārāk augsts. Tātad šodien
Vēl viena interesanta tēma, es domāju, kas interesēs daudzus, jo finansējums jau ir tas, kas, man liekas, mazos uzņēmējs satrauc tevi visvairāk. Nu, šodien ir, man šķiet, viens no svarīgākajiem jautājumiem, tad mēs pelnam vai mēs nepelnam ar, šo, ar šiem kartupeļu free. Un otrs jautājums, kas arī man likās interesants, vai mēs šim biznesam varēsim dabūt Latvijas kartupeļus, vai mums būs jāpērk importu kartupeļu?